What's up, dudes? Welcome kārtējā epizodē. Cik biceps es dodu? 901 Shelby Drive, look alive, look alive. Niggas came up on this side, now they on the other side. Oh well, fuck them dog, we gon' see how hard they ride. I get racks to go outside and I spin. Šodien mēs testēsim vienu interesantu restorānu, kurš saucās Howdy. Howdy, ķipa, tā kā western. Howdy partner. Viņš tādā ritīgā western stilā, viņš jauns atvēries ir. Tur no ārpus ritīgs smuku, tagad īstumā tumšs sāk palikt. Un varētu būt foršs tur lampiņas un gaismiņas un viss spīdīgs un smuks. Un nesen atvērās, nekad tur nav būts. Iesim notestēt, novērtēt. Iedot pāris biceps, paskatīsimies, ko tur vispār var dabūt ēst, kaut kādas ritīgi labos burgers, fries, čips, kaut kādas, ne? Jā. Kaut kādas saldo saldējumi. Es jau nevaru sagaidīt. Pielais bafs netiek ārā. Nu, ko jūs paskatījies, kas te pa vietu? Pagad. Jā? Jā? Howdy partner. Paskaties iekšā visa kolboja cepurē. Vilcien, zirgi sēdu. Check your guns at the door, Alin. Check your guns. Where is the guns? Aizies uzfilmēs to ar Indijā. The new sheriff in town. Tikām pie galdiņa, kur ir šerifs office, nezin? Nākošreiz varētu tikt šerifa officeā. Kaut kas jauns šitās tev nav bijis. Evo, dzimšanas diena kādam. Normāls bonus. Indiāņi. Pirmais starters aizie. Fantings un cheesy nachos. Oh yeah. Pamēģi pagājušo šito te. Negribu uz to pipa. Zaļo pipa ir rītīgā. Dažos. Man te nav netaks ir. Jūs iečekojat šito te. Oh, man. Jūs pateicis, kā stilīgiem dēļiem pasniedz burgerīši. Es neatceros, kā jūsējie saucās, bet es zinu, ka manējais burgeris saucās Django Unchained. Django Unchained. Tagad ir tā kā tā filma. Ir pilni ar burgeriem. Ķeramies klāt saldējām. Nācās ņemt cepumus. Liekas sunkuls pasmējās. Pa tevīm? Jā. Liekas paņem to putukrējumu, pagaršojumu, tā pakti galvu. Ka nav labs? Var. Thank you.
Nu ko, vēderi visiem pilni, ar burgerīšiem, mm. čipsīšiem, cepumu mīkliņām, saldējumiem. Nu ko es varu teikt, es vienkārši nenormāli, nenormāli garšīgi bija, ne? Super, super garšīgi. Es domāju, ka mums ir, pirmais uzvarētājs ar 10 bicepsiem. 10 bicīši viennozīmīgi. Viss pilnīgi, nu, ideāli, man liekas, nav kur piesēties, visur. Piesēties varētu par gaidīšanu. Nu, vienīgais, jā, tas, ka varbūt ilgi un pilns cilvēkiem, tur tāda rinda bija. Bet viss perfekti, vienkārši mm-hmm. burger, čips, saldiet, viss interjers, izkārtojums, viss tur, viss tā atmosfēra, blien, nu ideāli, mm-hmm. perfekti, vienkārši neko pielikt, neko atņemt, 10 bīči stabili. Jā, ļoti garšīgi. Tā kā, paldies, ka noskatījāties, gaidiet nākošo epizodu, davai, čuriju. 9-1, Shelby Drive,